Tagad mēs esam sazvanījuši Ilzi. Sveika! Labdien! Kā veicas, Ilze? Lēnām. Šodien lēnām. Dāmas kungi, mūsu veselības ministri Ilze Viņķēle ir video kameras otrā pusē. Ilze, stāsti, kas tev sakāms par šo visu? Pirmkārt, milzīgs paldies, ka jūs šo darat, arī jums, kas dzīvotais tikla būdiņā, un visiem, kas šo ārkārtīgi smago tēmu ir cēluši, jūs jau ar vieglām nemazām nekrāmējaties, jums katru gadu ir kaut kas īpašs, par ko cilvēki arī ar grūtībām runā, un mums ir šī laika tāds teiciens par to, Covid-inficēšanās ķēdes pārraušanu, bet vardarbībā jau arī ir ķēde. Un tie, kas ir piedzīvojuši to ģimenē, tiemžēl šīs traumas dēļ mēdz to multiplicēt un tādā vai citādā veidā ciešot, tomēr nu, arī mēdz turpināt to, ko vecāki ir darījuši. Un jā, runāt par šo nozīmē ceļu uz dziedināšanu, tad jūs to brīnišķīgi darat. Paldies, ka jūs arī atbalstāt labdarības maratonu dot 5. Es gribēju jums personīgi pajautāt šajā laikā, kad ir tik daudz dažādu emociju un arī jūsu ikdiena ir ļoti saspringta, pilna droši vien gan ar priekiem, gan ar bēdām. Kā jūs atrodat kaut kādu mieru, lai saglabātu tādu stabilitāti un nereaģētu kaut kādā veidā aizskaroši citiem? Nu, tas diplomātiskais tas apzīmējums, ja tas ir ļoti izaicinoši, ja? Tas ir ka nepateikt, neko šo pateikt. Mūzika ļoti līdz, es domāju, ka es nekad dzīvē neesmu tik daudz un intensīvi klausījusies mūziku visās iespējamās vietās, ja? kur nu, tā kā austiņas ir mans tuvākais sabiedrotais šobrīd. Draugi, suns. Un joga. Un tādi diezgan truli seriāli. Ja drīkst, tā ir tā. Ja drīkst uzzināt, kur ir tie trulie seriāli? Oi, es labāk var būt. lai galīgi saviestu to priekšstatu par sevi, es varbūt atļautos to paturēt kādreiz. Nē, nu, galvenais, lai palīdz un lai domas sakārtojas pēc tam, tas pats svarīgākais. Toties mūzika jūs gan esat izvēlējuši, es domāju, mēs abi apstiprināsim, ka labu, nu, noteikti nav troli, kāpēc tāda izvēle? Šis ir miljonus dolāru jautājums. Es nezinu, tāpēc, ka patīk. Es domāju, ka tas ir viens no galvenajiem kritērijiem mūzikas klausīšanā. Fleetwood Mac jo, un dziesmi Tusk, jo? Jo vienkārši patīk. Man liekas, viņam brīnišķīgs ritms un tā dziesma nav salda. Un, vienkārši, man tas šobrīd ļoti, ļoti uzrunā. Mēs to tūdēļ pat noklausīsimies labdarības maratonā dot 5. Ilze, vai ir vēl kas ir jādzird cilvēkiem šobrīd, tieši tagad? Tieši tagad. Brīvdienas izmantojam iespēju testēties, ja ir kaut nelieli simptomi no šodienas līdz janvāra pirmajai nedēļai var pat bez ģimenes ārstu nosūtījuma to darīt. Un izmantojam šo laiku, nu, mēģinot domāt pozitīvi. Piemēram, ja Ziemassvētku brīvdienas ir bijušas kā zobu sāpes cilvēkiem, un ir tādi cilvēki, kam nemazam nav gribējies uz tām radu ballēm iet, tad šis ir nu, vienkārši ideāls laiks, jo tas iemesls ir leģitīms, ja? Lai teiktu, ka nebraukst ciemos. Savukārt tiem, kam tas pietrūkst, jo tas ir bijis ļoti liels gada notikums un tradīcija, zūmojam. Es jūtos ar jums sēžot savā mašīnā gluži kā klātienē. Tā kā zūmojam un sazvanamies, ejam ārā kopā kaut ko darīt. Tiekam līdz pavasarim. Tiekam līdz pavasarim.
Tas ir mums visiem ļoti svarīgi, protams. Mīļš, paldies par ziedojumu, mīļš, paldies par atbalstu labdarības maratonam dot 5. Un lai jauks un mierīgs brīvdienas. Un veselība. Arī dzen. Paldies jums, viss labi. Ja. Atā.